Tiesības būvēt Rail Baltica pamata trasi septembra sākumā noslēdzoties iepirkumam ieguva franču, poļu un itāļu kopuzņēmums ERB Rail Baltica JV. Tas piedāvāja darbus paveikt par 3,7 miljārdiem eiro. Otrs pretendents no Turcijas ir aptuveni 0,5 miljārdu eiro zemāku cenu, finālā noraidīts kā neatbilstošs pēc valsts drošības dienesta rekomendācijas. Būvnieki iepirkumu lēmumu apstrīdēja. Saņemot noraidījumu, tagad vērsušies arī tiesā, uzskatot, ka izslēgšana bijusi pretiesiska. Mēs iepirkumu komisijas darba ietvaros un pēc tam arī sūdzības izskatīšanā iepirkumu uzraudzības birojā esam rīkojušies pēc augstākiem kvalitātes standartiem un man nav nekādu šaubu, ka mūsu iepirkums ir aizvadīts atbilstoši publisko iepirkumu prasībām. Šajā gadījumā galvenais uzsvars noraidot pretendentu likts tieši uz drošības dienesta ieteikumu. Kas tajā teikts, zina vien retais, informācija klasificēta kā valsts noslēpums. Iepirkumu uzraudzības biroja lēmumā par konkursu atrodams, ka dienesta negatīvais izvērtējums saistīts ar kādu komersantam piesaistītu fizisku personu, kura iepriekš sodīta par tīšu noziedzīgu nodarījumu, kas dod pamatu apšaubīt tās spēju saglabāt ierobežotas pieejamības vai klasificētu informāciju. Mēs uzrakstījām drošības dienestam vēstuli. Mēs teicām, ka neesam saistīti ne ar vienu noziedznieku. Ne mūsu vēsturē, ne nākotnē. Tā nebūs, un mēs lūdzām pārskatīt viņu rekomendāciju. Turcijas būvnieki par atteikumu iemesliem vaicājuši plašāku skaidrojumu drošības dienestam. Tomēr tas neesot saņemts. Uzņēmuma pārstāvis norādīja, ka konteksts esot tāds, ka VDD uzņēmumu sasaista ar Krievijā veiktām darbībām. Tās gan turku kompānija esot noslēgusi jau pirms kara sākuma. Vēršoties tiesā, komersanti pieprasījuši pagaidu noregulējumu piemērošanu. Tā piešķiršanas gadījumā Eiropas dzelzceļa līnijas nevarēs slēgt līgumu ar konkursu uzvarētāju, norāda zvērinātu advokātu biroju Eleks Kļaviņš, asociētais partneris Māris Brizgo. Lēmums par pagaidu noregulējumu tiesai būs jāpieņem apmēram mēneša laikā. Izvērtējumi ļoti rūpīgi, būtiski. Tiesas ļoti pieiet nopietni šiem jautājumiem, tāpēc, ka sākas, saprotat, ļoti būtiskas. Jāaptur visu konkursu, līgumu nav noslēgta, darbi nenotiek, un sēžam gaidam, kamēr tiesa izpētīs lietu pēc būtības. Ja šādu regulējumu nepiemēros, Eiropas dzelzceļa līnijas teorētiski varēs slēgt līgumu ar konkursu uzvarētāju ERB Rail Baltica JV. Pirms tam gan vēl būs nepieciešams akcepts arī satiksmes ministrijas un valdības līmenī. Krišs Kairis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.